Ventspilu, tāpat kā cits pilsētas Latvijā, apmeklējuši Eiropas biznesa atbalsta tīkla speciālisti, šis projekts Latvijā tiek realizēts kā Eiropas komisijas projekts. Tīkls savās datubāzēs apkopo ap 3000 ekspertu no dažādām valstīm ar plašu kontaktu loku un reālu pieredzi konkrētajā valstī. Lai arī pēdējā laikā daudz uzņēmēji kā sapņu tirgumiņu Ķīnu, tomēr tādu apjomu mazie uzņēmēji visbiežāk nav gatavi sarežģot. Jāskatās tepat blakus – Vācija, Skandināvija, un uz šīm valstīm Eiropas biznesa atbalsta tīkls ir gatavs rīkot misijas braucienus. Mēs tagad organizējam rudens pusē braucienu biznesa misiju uz kādu no ārvalstu tirgiem. Braucam apkārt pa Latviju, tiekamies ar reģionu uzņēmējiem, lai uzzinātu, kuras nozares ir tās aktuālākās, kuri uzņēmumi un kuri būtu tie mērķu tirgi. Kā atrisināt muitas jautājumus? Konsultācijas Eiropas Savienības likumdošanā, uzņēmumu dibināšana ārvalstīs. Par šīm un līdzīgām tēmām visiem mazajiem Latvijas uzņēmējiem Eiropas komisija ir gatava sniegt konsultācijas. Diskusija izvērtās, manuprāt, diezgan veiksmīga. Uzņēmēji bija interesē par lielā pakalpojumiem par Eiropas biznesa atbalsta tīklu. Viņi ieguva daudz jaunas informācijas un es domāju, ka jautājumi vēl tikai nāks mums uz e-pastu. Savukārt, ja kādam Latvijā ir radusies unikāla un inovatīva ideja, ar to var griezties Latvijas tehnoloģija centrā, kas zinās, kā atrast vajadzīgo partneri vai kā šo ideju izdevīgi pārdot. Bez tam, Eiropas biznesa atbalsta tīkla mājaslapā var atrast unikālu sadarbības partneru datu bāzi pilnīgi bez maksas. Principā uzņēmējiem ir jāizpilda mājasdarbs, kas ir sagatavošanās šim te braucienam, ir jāsagatavo kvalitatīvs piedāvājums, eksporta piedāvājums jeb apraksts par savu preci. Un, protams, viņiem jāzinās ar mums, jābūt aktīviem, jāpiedalās šīta procesa un brauciena organizēšanā un jāsaprot tiešām, ko viņi vēlas panākt, kāds ir tas potenciāls sadarbības partneris, ko viņi vēlas sastapt. Vislabāk biznesa misijās doties ar jau reāliem produktu paraugiem. Partneru meklēšana nevienmēr ir uzņēmuma vadības jautājums. Reizēm ražošanas speciālisti un tehnologi ārzemju misijās var labāk ieinteresēt ar savu produktu. Vajadzīga arī laba mājaslapa un prasme sarunāties angļu valodā. Šobrīd tiek plānots nākamais brauciens. Patreiz ir vēl tā grūti pateikt, nav vēl izkristalizējies, bet tā noteikti varētu būt kokrūpniecība. Tas nāk pirmais, bet tieši tāpēc mēs braucam tagad. Dalība ārzemju biznesa misijās ir bezmaksas, jāsadz vien komandējuma izmaksas pašam, bet te nodarētu atcerēties, ka Latvijas investīciju aģentūras ietvaros joprojām izmantojama programma, kas paredz 70% atmaksu uzņēmējiem no biznesa komandējumiem. Par tikšanās rezultātu Ventspils brīvostā bija apmierināta abas puses, gan uzņēmēji, gan organizatori, kas izbrauc no Rīgas, lai novados pastāstīt par uzņēmēju iespējām. Jā, bija noderīgi, ļoti noderīgi, sevišķi tāpēc, ka šī organizācija ir bezmaksas pakalpojums, tāpēc ieteikt noteikti visiem, kas skatās vai klausījās, izmantot šīs iespējas, ar šiem cilvēkiem sazināties un doties misijās. Mārtiņš pārstāv kosmosa klāsteri. Viņa uzņēmums izmanto starptautiskās izstādes un biznesa misijas. Ja nemaldos, februārī bijām Parīzē uz Paris Space Week izstādi konferences, kur tikāmies ar citu Eiropas uzņēmumu pārstāvjiem pārunāt, kādas sadarbības iespējams nākotnē varētu veikt. Eiropas biznesa atbalsta tīkls aicina rakstīt e-pastus, kuros būtu minēts vēlamais ārzemju sadarbības partneris, vēlamā valsts vai tirgus. Konsultanti Latvijas uzņēmējiem sola atvērt unikālu bezmaksas datu bāzi, ko Latvijā vēl izmantojot diezgan pasīvi. Gonta Pūrniecīņš, Odziņš, Kurzemes televīzija.